Viņa nevar palikt patstāvīgi, ja būs vēl kāda gadījuma, tad būs disciplināra lieta. Nē, nē, nu kā būs, cer, ka nebūs tā, jā. Bet par tiem citiem gadījumiem es gāju. Nē, nu, es domāju, ka šis ir īpašs gadījums, ir īpašs, jo tas ir tiešām saistīts ar kapeli, tas nav saistīts ar, ar kaut kādu kanalizāciju, tur, tur vai kaut ko tādu pirkumu. Ne tikai kanalizāciju, maziem bērniem, dzīviem cilvēkiem, arī sīžas vestabu. Ko tad? Nu, bet, jā, jā, deputāti atsakās, ja mēs nevaram piespēst, komisijā jau neatsakās. Un pēc tam, protams, šie paši deputāti teiks, ka komisija ir izvērtēja, neizvērtēja, protams, atkal sāksies tenkas, sāksies vispāries, es jau saprotu jūs nostāju. Tā kā lūdzu, Renāt, arī tu var piedalīties. Kādēļ jāveido komisija, ja to var visu, tad visi deputāti arī nākam kopā un runājam par to, kāpēc ir vajadzīgi kaut kādu tādu īpašām komisiju, ja tas ir tik būtiski, nav prāt šis gadījums. Kad, kad deputāts viss sasaukt ir grūti, kopā. Tas nevar sasākt, un kāds būs iepazīstams, būs izskatījis šo un sniegs deputātiem pārskat par šīs komisijas darbību. Nu? Es domāju, ka tomēr lai ir visi. Nu, tie, kas atradīs laiku, kam interesēs, tie arī piedalīsies, kas neatradīs laiku. Nu, protams, un pēc tam interpretēs. To viss savādāk kā līdz šim tas nav. Tāpat ko darīs, bet nu, vismaz cilvēkiem iespēja piedalīties. Jo, jo, modus pateicis, nepiedalīs, Aivārs nepiedalīs, Sīvārs nepiedalīs, Renāt. Nu, kādi ērti? Nu? Bet ja visiem būs iespēja, lai tur visi piedalīsies.